Nekad nav par vēlu padziļināt savas zināšanas. Kāpēc apstāties? Sāc savu maģistra ceļu jau tagad. Sveiki, mani sauc Jelena Griezna-Dubrovska un es esmu izglītības zinātņu un psiholoģijas fakultātes absolvents. Un tālāk arī domāju iestāties magistratūra, tehnoloģija inovācijas un dizains izglītības programma. Pirmkārt, es neredzu iemesli, kāpēc man nevajadzētu turpināt uzreiz. Man apstākļi nemainīs arī tālāk. Un es jau uzreiz varu veidot savu karjeru, prasmēs attīstīt visu to, kas tagad ir ļoti būtiski un svarīgi uzzināt un paaugstināt savu līmeni un pieprasījumu darba tirgu, varbūt savu karjeru veidot kaut kāda cita līmenī. Otrais iemesls arī tāds, ka ja es tagad apstādināšu sevi un nolēmšu atpusties, visdrīzāk es arī šo ceļu turpināt arī negribēšu. Tāpēc noteikti laikam sevi vajag motivēt, vairāk darboties, iet tālāk un neapstāties magistratūru priekšā. Tā kā magistratūras programmas ievirze ir uz tehnoloģijām, tad savu digitālu prātību, jo tieši tagad ir tas tieši mūsdienas prasības, arī mana profesija, esmu skolotāja un skolotājiem ļoti svarīgi attīstīt sevi arī tehnoloģiju ziņa. Es gribu iemācīties veidot digitālus rīkus, mācību līdzekļus digitālajā pasaulē, lai būtu skolotājiem interesantāk un manas mācību stundas būtu aizraujošākās un motivēt skolēnus arī. Un lai mans prasmes un to, ko es ieguldu savā darbā, aizrauj arī citus. Pēc magistratūras es redzu sevi kā ļoti prasmīgu skolotāju, kura prot jau attīstīt arī skolēnus tas digitālas prasmes. Un man ļoti gribas uzzināt arī programmēšanas valodas. Es gribētu arī varbūt veidot kaut kādas mācību līdzekļus tieši digitālus. Varbūt arī iet pa karjeras kapnēm tālāk un attīstīt kaut kādu savu privātu skolu, kur būs iespējas tieši vairāk uz digitālām prasmēm. Jā, nu pirmkārt mans vīrs, viņš visu laiku man motivēja tālāk un mācīties un attīstīties, bet mana darba vieta arī ir kolēgas, uz kuram gribas līdzināties un es skatos uz viņam, gribu arī sevi attīstīt un celt savu prasmi un savas zināšanas. Tomēr gribas augt pa kapnēm un varbūt kādu citu lomu skolu, lai es varētu vairāk darīt skolas labā. Jo magistratūras programmas dotu iespēju sevi attīstīt un paplašināt savas tas iespējas darbu tirgu. Nu, manuprāt, ja ne tagad, tad kād? Ja mēs iepauzēsim, tad visdrīzāk mēs arī negribēsim iesākt šo ceļu. Jāiet uzreiz, kamēr mēs esam vēl tā motivācija un mums vēl deg tās uguns. Un mācības tas ir tieši tas, ko mēs sevi varam ieguldīt un kas var palīdzēt mums augt un attīstīties.